Re, viss ēters ir te! Zoltūts traģēdijas krimināllietā tiesa šodien uzklausīja divus būvinženierus. Viņi pēc traģēdijas bija veikuši ekspertīzes un apstiprināja iepriekš izskanējušo informāciju par būtiskām nepilnībām ēkas projektā, iespējamu kompetences trūkumu un nepieļaujamu paviršību. Turpina Zandozo Balode. Tiesa šodien uz sēdi bija izsaukusi Aldi Grasmani un Valteru Celmiņu. Viņi ir pieredzējuši būvinženieri, kas neilgi pēc traģēdijas bija uzaicināti veikt ekspertīzi. Aldis Grasmanis drupas apsakojas otrajā dienā pēc lielveikala sabrukšanas. Viņš liecināja par būtiskām problēmām projekta dokumentācijā. Galvenā ēkas sabrukuma iemesls ir būtiska šī kopņa savienojošā mezgla nespējas nepietiekamība. Tā principā viņš vairāk nekā trīs reizes šī nespēja ir pa maz nekā būtu nepieciešams. Arī 10% patiesību sakot nav pieļaujama, tātad tas ir 300%. Savukārt būvinženieris Valters Celmiņš veicis ekspertīzi vienīgi projektam. No tā secinājas, ka lielveikala konstrukcijas bija pārslogotas pat bez ieplānotā bruģa kokiem un zaļās zonas. Taču pat ar visu pārslodzi ēka iespējams nebūtu sabrukusi, ja uz jumta nesāktu veikt apzaļumošanu. Būtiskas problēmas bija arī savienojošajos mezglos. Ja nebūtu bijis būtskrūvu savienojums, ja kopni būtu vesela, tad tik un tā viņa nebūtu izturējis tās maksimālās arhitektūras daļā paredzētās slodzes. Viņa nebūtu sabrukusi, bet viņa būtu ārpus pieļaujamām slodzēm, kā es teicu, tādī zonā, kurā mēs nedrīkstam līst iekšā. Abi būvinženieri norādīja uz projekta izstrādātāju atbildību. Varbūt netieši, bet liecina tomēr vai nu par paviršu vai par nepietiekamu kompetenci. To nolems tiesa, bet man kā būvinženierim ir viedoklis, kad vienīgais filtrs bija būvinženieris. Tiesa abus būvinženierus iztaujāja vairākas stundas, visvairāk jautājumu uzdeva tieši apsūdzēto advokāti. Viena eksperta atzinumu apmaksājas būvuzņēmums Re un Re, otru ekspertīzes IA Kups, tāpēc advokāti norāda, tās nevar būt pilnīgi objektīvas. Jautājums, protams, nav jau strīda lietā par to, ka tās kopnes pārtrūka. Par to jau lietā strīda nav. Jautājums te par atbildīgajiem, nu tāda neliela deķīša vilkšana uz savu pusi ir vērojama. To es tā diezgan droši varētu teikt, teiksim, no šodien nopratinātā eksperta puses nedaudz, manuprāt, tas ir redzams. Piebildīšu, ka liecinieku iztaujāšana turpināsies nākamtrešdien. Zandozola Balodes Ziguru Ceicēns, Latvijas televīzija.